Re! Viss ēters ir te! Viens no spožākajiem latviešu romantismu un simbolismu literatūras pārstāvjiem Jānis Poruks savā neilgajā mūžā izrādījās arī viens no ražīgākajiem mūsu klasiķiem, par ko liecina kaut vai 20 viņu kopoto rakstu sējumi. Poruks latviešu kultūrā ienāca kā Eiropas tradīciju pārstāvis, un līdz ar to viņš šķita neierasts, šķita pat pasvešs, jo tolaik galvenokārt modē bija klasiskais realisms un tāda tipa romantisms un modernisms, kādu savos darbos realizēja Poruks, latviešu literatūrā varēja sastapt ļoti maz. Izdevniecības dienas grāmatu sērijā Es esmu klajā nāk literatūra vēsturnieka Viestura Vecgrāvi monogrāfija Pie augstā loga. Tajā Jāņa Poruka ieguldījumu latviešu literatūrā autors atklāja gan balstoties paša ilgadējos pētījumos, gan literatūra zinātnieka Rudolfa Ēgles, filozofa Paula Dāles un citu autoru darbos. Viņš centās mūsu kultūrā noturēt un aizsargāt arī romantisma iedibinātās vērtības, tādas kā mīlestība, it īpaši iejūtība. Poruku es uzskatu par lielā tiesā moralizējošu rakstnieku, bet ne primitīvi moralizējošu rakstnieku, bet tādu, kurš tiecās parādīt savu ideālu arī ar konkrētiem sava laika cilvēku tēliem, konkrētiem sava laikmetā konfliktiem. Tāpat monogrāfijā būtiska uzmanība veltīta Jāņa Poruka personībai. Tās ir gan attiecības ar līdzcilvēkiem un sabiedrību, gan esot psihiatrijas klīniku pacientam. Poruka kā cilvēku es centos parādīt kā tādu, kurš ir pakļauts visām cilvēciskajām vājībām. Nav svešas neīpaši patīkamas cilvēka dzīves izpausmes. Es centos parādīt Poruku kā komplicētu personību, kurā gan ir izcila labais, gan arī diezgan negatīvais. Monogrāfija par Jānu Poruku ir viena no 13, kas izdota sērijā Es esmu. Tieši tikpat par latviešu literatūras klasiķiem tiek izdoti mūsdienu autoru romāni. Tostarp Ingas Žoludes Vendenes Lotospuķe, kas pie lasītājiem nonāca Jāņa Poruka 150. Jubilejā. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.